Sveiciens visiem! Bieži YouTube skatos dažādas lifehack video. Vēlos ar jums kopā pārbaudīt, vai tas, ko tur rāda, ir patiesība un darbojas. Kā pirmo, mēģināsim cepeškrāsnes tīrīšanu ar sodā un etiķi un ūdeni. Soda man izmaksāja 55 centi, etiķis 39. Te uzreiz redzam, ka speciālam tīrīšanas līdzeklim būs par maz naudas. Ceru, ka izdosies. Būs arī nepieciešams nedaudz ūdens. Lai varam ķerties klāt pie visu mūsu sastāvdaļu sajaukšanas, šeit ir soda, etiķis un ūdens un karote. Šajos video, ko pārsvarā skatījos, tās proporcijas katram video atšķīrās, un tā kā īsti es nezinu, cik daudz ir vajadzīgs tas sodā un etiķis, bet nu, es likšu uz aci, tā kā īsti nezinu, bet nu, vienā video bija tā kā teica, ka pusi no sodā un it kā etiķi arī pusi, nu, es nezinu, vai es tik daudz likšu etiķi, jo nedaudz biedē viss šis eksperiments, nu tā, attaisīju vaļā sodu, esmu atvērusi un likšu iekšā sodu, nu, cik mēs varētu likt, liksim pusi, cepeškrāsni speciāli neesmu tīrījusi, nu, kādas nedēļas, kādu nedēļu noteikti, ja ne, nedaudz vairāk, jo speciāli viņu turēju netīru, jo vēlējos ļoti uzfilmēt šo video. Nu tā, man liekas, kad ir puse, nu, varbūt, cik mēs liksim ūdeni pusīt, man liekas. Tā, sajaucam. Jābūt tādai konsistencijai, jābūt tādai, nu, tā kā putriņai, bet, nu, nedaudz šķidrākai. Etiķis ir vaļā, nu, un tad lejam klāt etiķi. Ui! Vai! Labi! Nu, lūk! Lūk, šādi izstās mani cepeškrāsni stikls. Nu, stikls man izstās, lūk, šāds arī, netīrs ir. Nu, ko? Nu, cerēsim, ka mūsu brīnum līdzeklis darbosies un spēs tikt galā ar šiem netīrumiem. Cik tas ūdenis daudz, es man liekas ņemšu tā. Tā. Nu, kur ir stipri redzams, kad ir netīrs. Šeit. Tā, lai jūs labāk redzat. Nu, tā. Thank you.
aptuveni, nu, plus mīnus stunda, pirmītās arī nedaudz ieslēdzu cepešu krāsnes kaut kādām 15 minūtiņām, un nu jā, kā redzat, viss ir palicis balts, iekšā jūs neredzat, iekšā arī ir palicis viss balts, un tagad tad mums atliek visu iztīrīt un redzēsim, vai tiešām noņems visus traipus, visus netīrums nost. Šis līdzeklis, nu tad ķeramies klāt un tīram. Tā, esmu sagatavojis tīru ūdentiņu un tad vienkārši ar švammīti ņemam nost un skatāmies, vai mums nāk, kas nost vai nenāk. Nu, īstenībā pagaidām nevar nekur piesieties. Cepeškrāsni esmu izmazgājusi, diezgan ilgi gāja viss tas process, lai dabūtu ārā visu šo sodā, kas bija vēl jau dažās vietās gar malām redzats, kad ir nedaudz balti plankumiņi, tie noteikti jādabū un nost. Nu, lūk, jā, ko es varu teikt ar lieliem taukiem, sodā reti nav ticis galā, kā redzat, šeit viņš nav noņēmis nos, nu, lai gan ar īsto tīrīšanas līdzekli šos taukus var dabūt nos, bet nu sodā un etiķis netika galā, nu, tie ir diezgan piekautis, bet lai gan ar apakšu, kur bija diezgan daudz tauki, arī tur viņš ir ticis ļoti labi galā, kā redz. 50 uz 50.
šis līdzeklis gan strādā, gan nestrādā. Ar lieliem taukiem viņš nu, nespēja tik galā, tas ir viennozīmīgi, bet ja nav stipri ēdušies tauki, jā, tad viņš tiek galā, nu kā redzat ar stiklu. Viņš ir ticis galā, viņš ir vēl jānotīra kārtīgi, bet ar stiklu un apakšu viņš ir ticis labi galā. Nu tā kā šis lifehacks, kā jau teicu, 50 uz 50. Ja ir maz tauki, tad viņš tiks galā, bet ja ir lielāki un piekaltuši, nu viņš šis līdzeklis nespējas tikt galā. Ceru, ka jums patika un varbūt jums ir arī kāds padomā, kāds lifehacks, ko jūs gribētu, lai es izmēģinu, tad droši rakst komentāros. Un tas arī viss. Tiekamies kādā no nākošajiem video. Atā!